Vasaras brīvlaiks ir beidzies. Pēc ilgstoša pārtraukuma skolās atkal dienu no dienas skanējis zvans. Pēc tradīcijas tieši ar zvanu tiek uzsākts mācību gads. Kādam tas būs pirmais, bet kādam pēdējais? Tāpēc 1. septembris tā ir īpaša diena. Bet vai pieaugušie atceras savu pirmo zinību dienu? Mēs pajautājām cilvēkiem, vai viņi atceras pirmo dienu skolā un savu pirmo skolotāju. Es atceros, kā es mācījos, kā gāju uz skolu, bet 1. septembri es neatceros. Tas bija Naujenes pagastā. Atceros, ka uz pirmo skolas līniju mani atveda māte. Sēdējām kopā ar draugu pie viena skolas sola. Bija ziedi, bet tas viss bija ļoti sen, pirms 44 gadiem. Atceros savu pirmo skolotāju, Romanovu. Vārdu un teva vārdu gan esmu aizmirsis. Pašu pirmo zinību dienu, ja godīgi atceros miglaini, bet tomēr atminos pirmos divus mēnešus līdz 1. septembrim, jo ļoti gaidīju. Vēl toreiz maziņa zināju, ka dzīvē kaut kas stipri mainīsies uz labāko pusi. Es gaidīju šīs pārmaiņas ar nepacietību. Īpaši neatceros. Es mācījos laukos, Jēkabpils pagasta trepē. Atceros 1. septembrī dālijas, gladiolas, lielietus, ceļš bija dubļains. Mums toreiz bija skolas forma, tumši zili svārki un baltas blūzītes, bantes un žaketīte. Atceros savu pirmo skolotāju Zoju Leonīda meitu. Bet vai jūs zinājāt, ka Japānā jaunais mācību gads sākas jau aprīļa sākumā, kad zied sakura, bet lielais brīvlaiks Japāņu pirmklasniekiem un vecāko klašu skolēniem sākas tikai jūlija beigās un ilgs tikai vienu mēnesi augustā. Arī Indijā mācību gads sākas aprīlī. Šajā valstī pirmklasnieki dodas skolas gaitā no 4 gadu vecuma. Savukārt Vācijā mācību gads sākas augusta beigās, septembra sākumā. Noteiktas dienas zinību dienas svinēšanai nav. Spāņu bērni dodas uz skolu neagrākā septembra beigās un oktobra sākumā. Spānijas skolās dienas grāmatu nav. Atzīmes netiek izliktas burtnīcās un par atbildēm pie tāfeles. Savukārt Amerikas skolām ir brīva izvēle mācību gada sākumam, var izvēlēties augusta vidu vai septembri, bet somu un zviedru skolēni sāk mācīties jau 15. augustā. Mēs savukārt vēlamies apsveikt skolēnus, studentus un profesionālo skolu audzēkņus jaunajā mācību gadā. Novēlam jums veiksmi mācībās un spilgtas uzvaras pilsētas, valsts un starptautiskajās olimpiādēs.